Osvalds Zvejsalnieks gandrīz 50 gadus ir saistīts ar Rēzekni, un viss, ko mākslinieks gleznojis pāri un ap šo pilsētu, ir viņa paša dzīves pašportrets. Bet tās cilvēku gleznojumos mākslinieks rada Rēzeknes portretu. Tādēļ arī Osvalds Zvejsalnieka jaunākajā izstādē ar nosaukumu pašportrets personības studijā, kuru atklās Latgales vēstniecībā Gors, bija ļoti liels lepnums. Mums ir ļoti, ļoti svarīgi, lai šeit nāk arī mūsu Latgales dižākie gleznotāji. Un es domāju, ka Osvalds Zvejsalnieks noteikti ir tas, kā jau šodien pareiz teica, ka viņš ir nu, tāds kā varbūt etalons, vai viņš jau ir dižgars, viņš jau ir tāds nu, savā ziņā katalogā ierakstīts mākslinieks. Izstādē aplūkojamie mākslas darbi rāda mākslinieku gan profesionālu, gan emocionālo izaugsmi, jo izstādē kopā ar jaunākajiem mākslas darbiem kombinēta arī 50 gadus seni. Tas darbs, tas ir ceļš dzīvē, ja? un viņš kaut kā nu, mainās, tas viss ir uztvere, rokraksts, un, bet tas tā secīgi notiek. Un tāpēc nu, teikt, ka tu kaut kāds tur viens un viens kaut kāds periods vai viens darbs, nu nē, nav tā. Viss tas ir ceļš. Osvalds Zvejsalnieks ir beidzis Latvijas Mākslas akadēmiju un jau kopš 1976. gada viņš ir Latvijas Mākslinieku savienības biedrs, kā arī strādā Rēzeknes lietišķās mākslas vidusskolā. Šobrīd Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolas direktors un Latvijas Mākslas akadēmijas profesors. Osvaldu Zvejsalnieku komentēt ir gan grūti, gan viegli, jo Osvalds ir pazīstams mākslinieks visā Latvijā un te Rēzekne ir nozīmīga personība, jo ir piedalījies ļoti daudzos procesos, tieši mākslas procesos, lai te attīstītu gan skolu, gan augstskolu. Mākslas izstādes un mākslinieku savienību. Ar Osvalda Zvejsalnieka iniciatīvu Rēzekne izveidot vienu no labākajām mākslas vidusskolām Latvijā, darbojas spēcīga mākslinieka grupa ar kvalitīvām izstādēm. Izstāde pašportrets personības studijās Latgales vēstniecībā Gors būs skatām līdz decembrim.